Jūsu dēls Jānis ir dzimis jūsu otrajā laulībā, par kuru jūs reiz esat izteikusies, ka man nekad nevajadzēja apprecēties ar šo cilvēku. Arī tagad jūs tā varat to pateikt? Un tā bija kaut kāda kļūda tomēr? Nu, ja es nebūtu satikusi šo cilvēku, varbūt man nekad nebūtu bijis tāds Jānis. Un tas varbūt bija vienīgais, kas bija tā vērts. Bet, nu jā, varbūt man dzīve būtu iegrūzījusies mazliet savādāk, ja nebūtu tik daudz gadi pagājuši, nu, kopā. Kopā ar otru vīru, jā. Tā bija tā pieņemšana un kaut kāda tā neklausīšanās savā intuīcijā, varbūt? Tur bija tādi muļķīgi aizspriedumi, ka dēlam ir vajadzīgs tēvs. Un es esmu tagad sapratusi, ka nevienmēr tas ir pareizi. Kad kādreiz varbūt ir jāpārgriež kā ar nazi, un varbūt, kad šim bērnam nevajag tēvu, jo mans tēvs bija manam Jānim varbūt lielāks tēvs nekā viņa bioloģiskais tēvs. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.